Re, viss ēters ir te! Izrādēs atgriežos no tālienas un dokumentālā filma Iļģu ciema māsas ir divi elites kļaviņas režijas darbi, kas apvienot vienā iestudējumā. Un šovakar tie piedzīvo pirmizrādi jaunajā Rīgas teātrī. Abi stāsta par sievieti, par viņas reālo un iztēles pasauli. Franču dramaturģis Klodīnas Galeā viencēliens es atgriežos no tālienas, veido iestudējumu pirmo cēlienu. Elites kļaviņas spēlētā Kamila pēkšņi aiziet no mājām, pamet vīru un divus bērnus. Tomēr, ja viss būtu tik vienkārši, kā redzams uz skatuves. Mēs esam pieraduši strādāt arī šeit teātrī ar psiholoģiskiem materiāliem, kuros vienmēr ir kaut kāds psiholoģisks dibens. Un šī ir mazliet, nu, es teiktu, pasaka, rekviems, tāds, kurā ir jāatslēdz vairāk tādas intuitīvas maņas arī, lai to izrādi uztvērtu. Kamilas bērnus iestudējumā atveido Lolita Stūrmani un Brets Brakovskis, vīrelomā Ivars Krasts. No ģimenes pozīcijām, no policeja pozīcijām, tas ir jautājums, kāpēc. Nu, tā atbildes meklēšana pārkārt pārtam savam egosam, aizvainojumam un nesapratnē un pieņemt. Šis stāsts skatītāji aizved uz autores konstruētu pasauli, ko nevar teikt par iestudējumu otro daļu, kas atklājas sievietes skarbos realitātes apstākļos. Elites Kļaviņas dokumentālā filma Iļģu ciema māsas stāsta par sieviešu cietumu un kā tajā par smagiem noziegumiem ieslodzītās kopā ar profesionāliem aktieriem iestudē Čehova trīs māsas. Filma ir par to, ka šīs sievietes nav tikai panti, bet arī cilvēki. Un ja mēs filmu sākot skatāmies uz viņām kā uz noziedziniecēm iespējams, tad varbūt filmas beigās es tā arī ieraugam cilvēku. Tāds bija tas smērķis, un par ko es arī veidoju filmu. Filmu pirmizrādi piedzīvoja šī gada martā, un režisori piebilst, ka savienojumā ar Klodīnas Galeā lugu šajā iestudējumā tā iegūst pastiprinātu māksliniecisku šķautni. Man interesē tādas mākslas parādības, kurās nav viss ar pirkstu skaidri pateikts, kurā ir vieta arī fantāzijai, noslēpumam un aptver to, cik tā trausla tā pasaule. Jā, nu, man liekas, ka mums ir jāatgriežas kaut kā vairāk pie tādām cilvēciskākām un intuitīvākām sajūtām ikdienā vienam pret otru, un arī mākslā par to ir jārunā. Es atnākšu no tālienas ir pirmais šīs sezonas jauniestudējums jaunajā Rīgas teātrī. Pavisam tajā plānotas 10 pirmizrādes. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.